klāt Jūtspējas jauniešu gaidītākais notikums – projekta noslēgums Rīgā. Augusta saules lutināti, Latvijas galvaspilsētā ierodas jaunieši no Zviedrijas un Igaunijas, lai kopīgi sagādātu svētku sev, rīdziniekiem un pilsētas viesiem. Viņiem ir nedēļa, lai sagatavotu festivālu Artspējas. Tas viss sākās jau ļoti sen, tiklīdz kā beidzās iepriekšējais projekts, kas bija Stokholmā. Un jau Stokholmā mēs domājam par to, kas būs šogad, jo šis ir tāds ļoti nopietns, tas ir noslēgums vienai daļai no projekta, tāpēc tam ir jābūt ļoti īpašam. Un par to mēs jau domājām ļoti sen atpakaļ un iesākām visu plānošanu un organizēšanu. Mums izveidojās arī jauniešu grupa Artspējas komiteja, kas vispār domāja par to, kāds tas festivāls izskatīsies, un tie paši jaunieši arī viņu organizēja. Ko prezentēt Rīgā? To jaunieši izlēma paši. Apspriežot iepriekš Stokholmā, Tallinā un Rīgā iegūto pieredzi, viņi nobalsoja par to, kas pašus visvairāk aizrāvis. Tā Rīgā tāpa 8 radošās darbnīcas, kurās nedēļas garumā jaunieši slīpēja prasmes un gatavoja savus priekšnesumus. Ļoti interesants drāmas nodarbības, ļoti intensīvas, jo 3 dienu laikā vajadzēja salikt šovu. 10 minūtes, ko rādīt cilvēkiem, kur nekad nav redzējuši drāmas nodarbības. Ļoti interesants šarmanta cirka pasniedzēji un kā vienmēr absolūti fantastiskie Latvijas jaunieši, kur darīja rokdarbas, tādas kā pinhole camera, kur no jebkurām mazām kastītēm var uzbūvēt pat savu fotokameru un iemūžināt visdīvainākos savus dzīves mirkļus. Paralēli radošo darbnīcu darbam notika festivāla organizēšana, kurai tika piesaistīta viena no vadošajām Latvijas producentēm – Indra Rubene. Ļoti interesanti. Es nekad nebiju tā strādājusi ar jauniešiem, kas darbojās šādā interešu izglītības centrā, kas paši ir ļoti aktīvi, kuriem nevar tā sastādīt rindiņā un pateikt, tā, tu tagad arī to. Viņi vienkārši arī paši tur reāli, viņiem ir idejas, ko un kā. Es neesmu pat pieredusi, ka tādā tempā, ka es cilvēkam aizsūtu mailu un kaut ko palūdzu, ka viņš man bez 3 minūtēm jau bez mazliet nevis atbild, bet jau sagatavojis visu. Un scenāriju viņi arī, teiksim, tāds piemērs. Mēs tikāmies, lai vispār pirmo reizi sarakstītu scenāriju tēzes ar Mārtiņu un Alisi, bet tam viņi palika manā pamatdarba vietā. Es viņus atstāju savā darbā un viņi 4 stundas komunicēja un naktī viņi atsūtīja gatavu scenāriju. Nu, pieaugušo pasaulē tā nemēdz būt. 18. augusts. Rīgas viņa svētkus un Jūtspējas jaunieši viņiem dāvina Artspējas festivālu. Radošās darbnīcas, kur ik viens var izmēģināt savus spēkus, visas dienas garumā bija stāvgrūdām pilnas. Zīda apgleznošana, floristika, tēkreklu dizains, mūzika un cirks, deja un drāma. It's sunshine. Everyone feels relaxing and happy, and everything is running very smoothly. They're very happy, and I think they have a lot of fun. So, and that's the most important, that the youngsters feel that they are doing these things and leading the workshops by themselves, even if it's scary. But it's, yeah, that's the most important, that they will have fun and feel that they have learned something to bring with them the rest of their life, hopefully. Visas dienas garumā rosība notika gan darbnīcās, gan uz skatuves, kur uzstājās arī viena no Latvijas jauniešu iemīļotākajām grupām – astronauti. Izcēlās ar to, ka vienkārši mums bija astronauti, kas ir viena no slavenākajām grupām Latvijā jauniešu vidū. Mums bija nenormāli, nu, bijis tas, kas šodien notika, tas bija tik lielā apmērā, ka tas tiešām atstāja iespējas to, ka to var saukt par festivālu tiešām. Kad tas būtiskākais un svarīgākais ir redzams šobrīd izēt ārā un paskatoties uz viņu sejām, viņi ir apmierināti ar to, ko viņi ir paveikuši, viņi ir lepni par to, un tas droši vien arī tas būtiskākais produkts. Viņi ir uzdrīkstējušies, viņi ir darījuši, viņi ir spējuši un pratuši parādīt to arī pārējiem un droši vien arī spējas to izmantot ikdienā savās organizācijās. Es novēlu visiem Jūtspējas jauniešiem tikpat nopietni, kā gatavojot šo festivālu, vienmēr dzīvē izturēties pret saviem sapņiem. Jo ja sapņus ņem nopietni, tad viņi arī mēdz realizēties, kā mēs to redzam šodien.
ko šis festivāls deva jauniešiem – jaunus iespaidus, jaunas prasmes, jaunus draugus un milzumu daudz iedvesmas nākotnes projektiem. Ļoti, ļoti interesanti iepazīt dažādas cilvēkus, jo arī jūs pēc ar to ir īpaši, kad tie cilvēki ir ļoti, ļoti dažādi un katrs par sevi ir ļoti oriģināls un nekur citur nevarēs atrast nu tādus cilvēkus. Really, really enjoyed this festival because it was an opportunity to try out some stuff I could have never imagined myself doing, like doing acrobatics when I think I'm not flexible enough or doing music when I think I have no sense of rhythm. So when you think you don't have it, when you try it with such amazing people like you have here, it's just completely new experience and I just want to do it now. And no matter that I thought it was not impossible before. So that's why I think it's really, really amazing festival. It's amazingly how 90 people all together can get so organized and friendly. We have many, many friends now, and we probably will add each other on Facebook. Today that so many people like see what we have been done with this five days maybe. And I think I'm really proud that I can now have a new skills, and I think I can like do it at my home sometimes if I have time. Amazing experience. Really fun. Amazingly friendly people. My friends. Very nice. Fun but exhausting. Really funny. So fun. Inspiring and funny. Super. Creative new experience. New skills. Fucking leave!